Re! Viss ēters ir te! Pasaules uzmanība nospriegota Ukrainas virzienā. ASV no savas puses atkārtoti paziņojas, ka Krievijas uzbrukums var notikt tuvāko dienu vai nedēļu laikā, kamēr Krievija uz to atbildējusi ar ballistisko raķešu izmēģinājumiem. Apšaudes austrumu Ukrainā kļuvušas biežākas un pieaugušas arī vietējo iedzīvotāju bažas par militāro agresiju. Ukrainā turpina strādāt mūsu filmēšanas grupa, operators Aigars Kovaļevskis un žurnālists Gīns Amoliņš, un lūk viņu reportāža. Ir sestdienas rīts, atrodamies Avdijivkas pilsētā, Doņeckas apgabalā, Donbasā, Ukrainas austrumos. Dažas kilometras uz turieni ir kontaktlīnija, un aiz tās uzreiz separātisti kaujinieki kontrolētā Doņeckas pilsēta. Ir aizvadītas nemierīgas pāris diennakts, kā ar kontaktlīniju tika ziņots par vairākiem desmitiem pamieru pārkāpumu, par ko Ukraina apsūdz kaujiniekus. Šorīt tika ziņots, ka ir gājis bojā arī viens Ukrainas karavīrs šajā sadursmēs. Tāpat spriedzi ir palielinājis fakts, ka separātistu kaujinieki ir paziņojuši, ka evakuē savus iedzīvotājus uz Krieviju. Tāpat arī notika sprādziens vakarnakt Doņeckas pilsētā. Tika uzmirdzināta kāda automašīna, taču cietušo nav. Ukrainas puse bažījis, ka prokremliskie kaujinieki to var izmantot kā iegānstu, lai apsūdzētu Kijevu un kā iegānstu kādu militāru darbību uzsākšanai. Līdz ar to situācija saspringta arī Avdijivkā, kur iedzīvotāji ir pieraduši gan pie kara pirms dažiem gadiem, gan arī šodien periodiskajiem situācijas sācinājumiem. Tomēr arī šeit, protams, satraukums pēdējās diennakts laikā ir pieaudzis. Ребята, вы Par Baltiku, da? Jūs esat no Baltijas, vai ne? Nedod Dievs jums pārdzīvot to, ko mēs esam pārdzīvojuši šeit. Man gan mājā trāpīja, viss, kas bija, pārdzīvojām. Ceru, ka šis stulbums, šī bezjēdzība. Mēs pat nevarētu iedomāties, ka kas tāds var būt. Ko es jums varu teikt? Pilnīgs idiotisms. Es aizbēgu no Azerbaidžānas, esmu krievs. Saprotiet, krievs. Atbraucu šeit, kāds 40 gadus dzīvoju, un te sasodīts atkal tāds pats stulbums. Kam tas vajadzīgs, es nezinu. Protams, negribētos, lai ir karš, gribētos, lai ir miers. Jau pieriebies tas karš, jau 8 gadus cilvēki jau ir noguruši. Vai pati neplānojat aizbraukt? Nē. Un ja nu sāk spridzināt? Nē, mēs jau paši šausmīgāko pārdzīvojām, slēpāmies tā, ka šeit arī pārlaidām karu 2014. un 2015. Gadā. Mājas nepametīsim. Kur slēpāties? Šeit aiz degvielas uzpildes stacijas, kādu brīdi arī pagrabā. Sestdienas pievakari un tuvojamies Kijevai. Situācija šajās dienās ir strauji sācinājusies. Tika ziņots par desmitiem apšaudžu, par ko Ukraina apsūdz prokremliskos kaujiniekus. Tie savukārt šodien esot izsludinājuši mobilizāciju un apsūdz Kijevu, ka tā gatavojot uzbrukumu Ukraina to kategoriski noraida. Tomēr arī pašā galvaspilsētā Kijevā situācija varētu būt visai satraukta, ņemot vērā, ka ASV paziņojušas, ka turīsība esoša informācija liecina, ka Krievija iespējams varētu sarīkot uzbrukumu Ukrainai jau tuvākajās dienās un arī galvaspilsētai Kijevai, kurā dzīvo 3 miljoni cilvēku. Tas vispirms rīt svētdien gaidāmās nozīmīgās un simboliskās gadadienas. Apritējis 8 gadi kopš noslēdzās Maidans jeb cieņas revolūcija, un toreiz pirms 8 gadiem pēc nākamajās dienās sākās Krimas aneksijas process un arī nākamajās nedēļās kara darbība Donbasā. Gīns Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija Ukraina.